Neliela piketētāja grupa rīta pusē pulcējās iepretim padomes namdurvīm, lai paustu savu noraidošo attieksmi pret debatēm krievu valodā. Latvijā ir satversme, mums ir viena valsts valoda. Tas ir man nav pieņemami, ka šādās te apstākļos mēs faktiski nostiprinam okupantu klātbūtni Latvijā. Arī tam, ka debatēs varētu runāt latviski un tiktu nodrošināts sinhronais tulkojums krieviski, piketētāji nepiekrīt. Jautājums tur, vai krievu valoda tiešām ir tā vienīgā mazākuma tautība, kas mums ir jāaizsargā. Kur tad ir debats? Igauniski, lietuviski, poliski, ebreju valodā, kur tas viss ir, mēs to neredzam. Priekšlikumu, kas liktu izslēgt debašu iespēju krievu valodā, bija iesniedzis padomes loceklis Jānis Eglītis, bet viņš palika mazākumā, jo pret nobalsoja abi pārējie Jānis Siksnis un Sani Tūpleja Jēgermani, kuri savu lēmumu balstījuši uz likumā noteikto neatkarības principu, pēc kā darbojas sabiedriskie mediji. Padomei ir jāgarantē mediju redakcionālā neatkarība, tā skaitā neiejoties arī programmas saturā. Un mums ir pamats uzskatīt tā, kā šie valodu lietojums ir redakcionāli lēmumi, tad ar šādu te atpakaļejošu būtībā lēmumu mēs būtu iejaukušies programmu saturu veidošanā. Latvijas televīzija debates krievu valodā ir ieplānojusi rīkot un līdz 27. maijam izsludināts termiņš, kad partijas var pieteikties debatēm. Audita Krenberga, Dzintars Spriņģis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.